esat tulkošanas guru, un mēs šodien esam jums sagatavojuši dažas definīcijas par motokrosu. Es domāju, jums būs spēka mums pastāstīt, kas īsti ir. Es saukšu vārdus, jūs atbildēsiet, ok? Labi. Davai. Aiziet. Ko nozīmē iemīt pēdiņu? Iemīt pēdiņu? Tas nozīmē, ka ieliek pēdiņu iekšā tupelē un iemin to pēdiņu. Zini, kas pēdiņu nāk apakšā? Vai man liekas, ka tas ir tā, kad iemina pirms startā sakārto ar kājiņu, vai ne smiltis? Iepriekš es bijis motokrosā. Nemeties te pa gudru. Nē, es kaut kad es... Nemeties pa gudru. Labi, labi, nu, nākamais. Kolšak. Es nezinu, kas tāds ir. Izdomā, man liekas, tas ir tagad tāds šotiņš, tikai ko dzer sportis piesnieks pirms startā. Opa, motokrosist un dzer. Sezona taču. Bet tas ir ūdens. Nē, nu tu speciālais viņu dzēri. Jā, pareizi, pareizi, pareizi. Es uzvaru ūdens. Protams. Tā bija. Tad parunāsim, kas ir špūra? Špūra ir tā risīte, kur vajag ietrāpīt ar abiem riteņiem. Es domāju, sievietes labāk zina, kas ir risīte. Jā. Nē? Nu, mēs šodien jau jautājam jūsu domas. Nē, labi. Jā, labi. Wide open. Tā kā atvērts baltais kaut kāds, vai ne? Tas tā kā ļoti plaši atvērties kaut kas. Balts. Vai, kas plaši piemēram, atvērties. Kas piemēram? Plaši atvērums. Jā, plaši atvērums. Kas tieši motokrosā var plaši atvērties? Es domāju, ka kaut kāds karburatoriņš tur drusiņu, un tad vairāk benzīniņš. Suņš patek ārā, vai ne? Vairāk uguntiņa, un tad lielāks spriedze motoram. Labi, kas ir skrab? Skrab? Jā. Tas ir tāds skrubīts, ko ied dušiņā motokrosis, ar ko noslauka. Elkoņus tāds mazgā ar skrubīti. Tieši elkoņiem. Jā, elkoņiem, ko smiltis noņemt nost. Kas ir seat bounce? Drošības josta. Un kas ir triple? Tas ir tāds, ka tu trīs reizes vinē pēc kārtas. Arī trīs kā šo šito te apgriezienu uztais. Lecot augšā uz trampiņu kaut kur pār galdam lecot? Backflipā, bet tā, trīs kā. Ok. Vitiņā kaut kādā. Lūdzu, stāstiet, kas ir kočkas? Kočkas? Jā, kočkas. Tas tas pats, kas kučkas, ka tu apmet vairākas kučkas pēc tramplīna. Turpinām. Kas ir panikrev? Ā, panikrev, tas ir tagad tu startā iemet nevis pirmajā ātrumā, bet atpakaļ gājienā un sāc uz otru. Močiem ir atpakaļ gājienā? Protams, kuram tu nav. Ok. Var parādīt, kā divtakteris dar? Tā kā Hārlijs vairāk. Kā tas ir, kad braucējs parojas vecītē? Tas to mēs zinām. Tas ir tā, jā. Nu, ka palecās, tad viņš tā gaisā tā paliek. Nu, mali. Jā, tas piekrītu. Tā ir. Tas bija easy. Easy, ok. Un kas ir ritma sekcija? Ritma sekcija ir trampolīna tāds kopums, kuru pēc kārtas tā Tu gudri, gudri! Ja tu pirmajā nepareizi, tad pārējie tur ritma, ārā no ritma un viss sekundē. Nē, šeit bija pareizais variants. Nu, tad labi, labi. Malacis. Un kas ir superkaus? Tas ir kaut kas tāds tā kā cross, motocross. Es teiktu blazme. Blazme. Jā. Tas tagad kaut... es apstulbu, es iepriekš savus vārdus. Bet kaut kas daudz, daudz superīgāks. Tas ir superkross. Mēs šeit esam atbraukuši atbalstīt mūsu vietējos džekus un arī kādu meiti ir motokrosā. Nu tad, lai jums izdodās vēl nākamie starti. Protams, bet... paballēt. Nu, protā, loģiski. Nu tad sākam ballīt. Droši, droši, kustīgāk. Ciao.